Ko domā vēlas un sagaida ārzemēs dzīvojošie latvieši? Atbildēt uz šiem jautājumiem jau gadiem centušies mediji, pētnieki un arī politiķi. Iespējams, tikai tagad varēsim saņemt uz tiem visprecīzākās atbildes, jo šodien plašāka publika tiks iepazīstināta ar vēsturē lielākās ārzemēs dzīvojošo latviešu aptaujas rezultātiem. Aptaujā kopumā piedalījās 14 000 respondentu, teju 120 pasaules valstīs. Par unikālā pētījuma rezultātiem vaicāsim socioloģijai Intai Mieriņai un Latvijas Universitātes filosofijas un socioloģijas institūta pētniekam Mārtiņam Kaprānam. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Nu, secinājumi ir izdarīti, vismaz tādi pirmie, mēs saprotam, ka vēl jau kādu brīdi tas pētījums turpināsies. Kas varbūt ir tās lietas un varbūt kaut kādi tādi pirmie stereotipi, ko šī te aptauja apgāž? Nu, es domāju, ka ir vairākas būtiskas lietas, ko mēs esam atklājuši šajā apjomīgajā aptaujā, kas ir, zināmā mērā, pārsteigušas ar mūsu pašas. Arī mūsu pašas, nu, piemēram, bieži vien iepriekšējās aptaujās ir runāts par to, cik tad procenti atgriezīsies vai cik neatgriezīsies. Šajā aptaujā mēs arī pieļāvām atbildi iespējams pie noteiktiem apstākļiem. Un tas, ko mēs atklājām, ir tas, ka patiesībā, lai arī ir ļoti maza daļa, kas plāno atgriezties pat tuvāko 5 gadu laikā, tie būtu kaut kādi, varbūt 16%, ir ļoti daudzi. Teiksim, 5 gadu laikā tie ir apmēram 30%, kas būtu ar mieru apsvērt atgriešanos pie noteiktiem apstākļiem, ja situācija mainās. Un es domāju, tā ir tāda ļoti pozitīva arī ziņa. Tas nozīmē to, ka, lai arī konkrēti atgriešanās plānu ir maz, tomēr Latvija nav gluži norakstīta pavisam, un šie ārzemēs dzīvojošie būtu ar mieru arī apsvērt iespēju atgriezties, ja situācija šeit uz vietas mainās. Kas ir tas, kam būtu jāmainās? Cik reāli ir tā iespēja, ka tas varētu mainīties tādā līmenī? Kādas ir tās prasības? Nu, prasības, protams, cilvēkiem ir primāri ekonomiski, un tas nav nekas jauns, ko mēs tagad sakam. Ja? Tā pašā laikā tas, kas arī mūs nedaudz pārsteidz, ir tas, cik ārkārtīgi zem ir uzticēšanās Latvijas valdībai mūsu dārzemēs dzīvojošo tautiešu daļā. Un te ir skaidrs, ka te ir notikusi kaut kāda, kad komunikācija nav bijusi īpaši veiksmīga ar šiem ārzemēs dzīvojošiem. Un tiešām ir jāuzdod jautājums par to, cik veiksmīgi ir pārstāvēts diasporas intereses ārzemēs, kas ir tie jautājumi, kas būtu jārisina, kas varbūt nav risināti pietiekoši veiksmīgi līdz šim. Tad, kad šie cilvēki runā par iespējumu atgriešanos, tad es saprotu, ilgākā periodā par šādu domu varētu apsvērt pat trešdaļa. Kas ir tās konkrētās lietas, ko viņi vēlas? Ir skaidrs, vai tas ir tikai, teiksim, lielāka alga, vai tomēr ir arī kaut kādas citas lietas, kas ir tās vajadzības? Primāri tie ir sociāli-ekonomiski apstākļi, protams, un tajā ziņā šī aptauja apstiprina to, ko mēs varbūt intuitīvi nojautām, kas ir tie galvenie faktori, kas varētu piesaistīt vai motivēt emigrantus atgriezties apkārt. Es vēlējos atgriezties pie tā sākotnējā jautājuma, kas, protams, arī saistīts ar to, ko pašlaik jautājot. Bija arī zināms paradoksāls lietas, ko mēs atklājām. Nu, piemēram, runājot par to pašu neusticību Latvijas valstī vai valdībai, šaurāk skatoties, mēs ieraugam, ka tur tomēr ir ļoti būtiska atšķirība, cik ilgi cilvēks dzīvo ārpus Latvijas un kā tā attieksme mainās pret Latviju. Proti, ja tu dzīvo tikai dažus gadus, tu esi ļoti, ļoti izteikti negatīvi noskaņots pret Latvijas valsti, bet jo tu ilgāk dzīvo un jo tu ilgāk esi tur ārpus Latvijas iesakņojies, tu patiesībā kļūsi labvēlīgāk noskaņots. Kas kaut kādā savā ziņā paradoksāli tieši ir emigrācijas politikas kontekstā. Mēs tomēr orientējamies pamatā savu emigrāciju uz tiem cilvēkiem, kas vēl tā kā ir gatavi atgriezties, kas vēl nav iesakņojušies, bet viņi pamatā ir visnelabvēlīgāk noskaņot arī pret Latvijas valdību un Latvijas valsti. Tad iespējams ir jāorientējas arī uz tiem, kuri ir padzīvojušies tur mazliet un sapratuši, ka nav nekur labākā Latvijā. Jā, varētu būt, ka viena no tādām interpretācijām šiem datiem. Nu, no otras puses atkal mums dati rāda to, ka patiesībā, tad, kad mēs jautājam par cilvēku apmierinātību ar dzīvi ārzemēs, mēs redzam, ka patiesībā šī apmierinātības rādītāja ir ļoti augsta. Protams, ir zināmas jomas, kas varbūt apmierina mazāk, nerati tomēr cieši arī ģimenes, cieši, teiksim, bērni, kas tiek atstāti Latvijā. Tomēr kopumā visās jomās apmierinātība mūsu ārzemēs dzīvojošiem ir ļoti augsta. Vēl ko es gribēju piebilst arī par to, ko tad viņi īsti sagaida. Lieta, kas mums nedaudz arī pārsteidz, ir tas, ka aptuveni puse norāda, ka viens no iemesliem, kas kavē viņus atgriezties, ir tieši vilšanās Latvijas valstī. Un es domāju, ka šeit atkal ir kaut kas, par ko būtu jādomā arī politikas līmenī, radīt šo stabilitātes drošības sajūtu, ja? Lai cilvēki just, ka šajā valstī viņiem ir nākotne, ka šajā valstī ir laba vieta, kur viņiem audzināt bērnus un tā tālāk. Ir arī praktiskas dabas
jautājumi, kā piemēram atgriešanās, tad, kad cilvēki ir izlēmuši atgriezties, kā Latvijas izglītības sistēmā iekļausies viņu bērni. Ja? Jo daudziem vairs valodas zināšanas nav tik labas. Tā kā ir ļoti, ļoti daudz dažādi jautājumi, kas būtu jārisina. Bet kopumā jūs sakat, tad lielais vairums ir ārkārtīgi apmierināts ar dzīvi svešumā. Vai šī apmierinātība ir patiesa vai radās tomēr arī iespējas, ka tas ir tāds aizsaks, kā notušē to, ka es aizbraucu un gaidīju tik daudz, bet varbūt nemaz nesagaidīju? Domāju, ka tur, un tas ir tiešām ir jautājums par politikas līmeni, ka nevajadzētu arī šos datus varbūt pārprast tajā ziņā, ka mēs jau nemēģinām apgalvot, ka šie cilvēki, kuri ir iesakņojušies mītnes zemē, ka viņiem nav nekādas saiknes ar Latviju. Mūsu aptaujā vairāk jautājumi ir saistīti arī, kas pārbauda šos saikņu stiprumu, sākot ar to, kā tiek dažādi Latvijas svētku dienas vai svirmās dienas atzīmētas, atrodoties ārpus Latvijas, gan arī vispār attieksmi pret kaut kādiem kultūras jautājumiem un sportistiem mūsu. Un mēs redzam, ka patiesībā šī saikne, nestoties to, ka it kā tiek atzīts, ka, nu, ka ir zinām, vilšanās valstī, ir ļoti spēcīga. Tad, respektīvi, no vienas puses ir šī vilšanās, no otras puses ir ļoti tiksim, ciešas saiknes svinot svētkus, uzskatot, ka bērniem ir jāzina latviešu valoda, un arī tiksim, nav šī vēlme izolēties. Un man liekas, ka tas ir svarīgais šis pozitīvais vēstījums no mūsu 14 tūkstoši respondentiem, ka galu galā tie cilvēki lielā mērā pauž tādu atvērtību valstī. Viņi nav, tā lielais vairums nav noslēgts. Bet tas saikne nav zudusi. Saikne noteikti ar Latviju nav zudusi. Tas aktuālais jautājums, par ko būtu jādomā, ir arī, lai saglabātu šo saikni un valodu zināšanas bērnu vidū. Jo tas ir arī tas, ko mēs redzām, ka ļoti ātri asimilējas bērni. Un tas atkal padara, tiksim, grūtāk atgriešanos, ja cilvēki atgriezies. Šo saikni, runājot par to, vai mēs runājam tikai par svētku svinēšanu, vai tomēr mēs arī runājam par to, ka šie cilvēki, kas dzīvo ārzemēs latvieši, viņi arī seko mūsu medijiem līdz, mūsu informatīvai telpai. Jā, 75% seko regulāri, seko tātad ziņām par Latviju. 62% jūtas cieši vai ļoti cieši saistīti ar Latviju. Tas būtu 71% latviešu un 49% krievi. Arī jūtas cieši vai ļoti cieši saistīta ar Latviju. Ja? Un kas ir interesanti, ir tas, ka šī saiknes ciešums ar Latviju, protams, ārzemēs dzīvojot, viņš nedaudz samazinās, bet viņš samazinās nebūtiski. Un būtībā tas atkal ir svarīga ziņa, ka patiesībā šī piesaistes sajūta Latvijai ir tāda kā pamatvērtība, kura ļoti, ļoti lēni un smagi mainās. Līdz ar to pat dzīvojot ārpus Latvijas, tādēļ šie cilvēki tomēr arī saglabā šo dzimtenes sajūtu, ja? Jo dzimtene tomēr ir tikai viena. Vai šie cilvēki paši ir gatavi joprojām dot kādu pienesumu, lai celtu to Latvijas labklājību, kas liktu viņiem atgriezties? Piemēram, tas nozīmē, ka atgriežoties šeit, viņiem jāstrādā godīgi, jāmaksā visi nodokļi. Jā, mēs arī aptaujā uzdevām dažādas jautājumus par nākotnes plāniem, nu, piemēram, to, ka vai cilvēks būtu gatavs apsvērt, piemēram, biznesa sadarbību vai cita veida tāda ekonomiskā sadarbība ar Latviju vai īpašumīgā ar Latvijā. Mēs redzam, ka tik tiešām šāda vēlme ir. Aptuveni 25% atzīst, ka viņi nākotnē varētu apsvērt, tātad, nu, kaut kādu, vai atvērt kaut kādu biznesu vai Latvijā vai palīdzēt kaut kādu sadarbības tīklus veidot arī ekonomiskus tieši starp Latviju. Paralēli gan jāņem vērā, ļoti lielai daļai, teiksim, aptaujāto arī ir, nu, skepse vai neuzticība Latvijas nodokļu sistēmai kā tādai. Jā, ļoti tiešām. Ko mēs ļoti konkrēti redzam, kas, nu, un tur var, mēs uzdevām jautājumu gan kāda ir attieksme pret konkrētās mītnes zemes nodokļu sistēmu un pret Latvijas, un mēs redzam milzīgu atšķirību. Līdz ar to, protams, ka šī vēlme ir, bet atkal ir jautājumi, kas ir jārisina, lai veicinātu to, kā šāda ekonomiskā sadarbība tiek veidota. Kāda ir atšķirība tajā uztverē par nodokļu sistēmu? Tātad šķiet, ka tie nodokļi netiks tērēti tām vajadzībām atbilstošām. Šis negodīgums, mēs neprasījām, teiksim, kuri nodokļi viņiem liekas vis netaisnīgākie, bet ka negodīgums pats par sevi ir kā varbūt tāds princips šai sistēmai, tādēļ ir šī skepse. Bet kopumā šie cilvēki jūtas piederīgi savā mītnes zemē. Sabiedrībā. Diezgan izteiktā mērā. It īpaši runā par konkrēto pilsētu, kurā viņi dzīvo, vai konkrēto kopienu, kurā viņi dzīvo. Tas ir arī svarīgi, vai mēs runājam par emigrantiem, kas dzīvo mazpilsētās vai lielpilsētās. Tas ir diezgan svarīgi tajā ziņā, ka mazpilsētās un varbūt arī lauku apvidos dzīvojošie patiesībā pauž lielāku vai stiprāku saikni ar Latviju nekā lielpilsētām dzīvojošie. Tā piederība
noderības sajūta mītnes zemē viņi viennozīmīgi ļoti strauji auga līdz ar katru ārzemēs pavadītu gadu. Tā pašā laikā uz to nevajadzētu skatīties kā uz tādu konkurenci, ja vai cilvēks jūtas piedrīgs mītnes zemē vai Latvijai. Tas tā nav, ir iespējams un arvien biežāk tik tiešām veidoš arī transnacionālas identitātes formas un tas, ka cilvēks jūtas piedrīgāks mītnes zemē, nenozīmē, ka viņš automātiski uzreiz tikpat jūtas nepiedrīgāks Latvijai, ja. Ja mēs vēl runājam par šiem cilvēkiem, kas taisās un kas netaisās atgriezties, cik ir liels tas procents, kas, nu, pilnībā izslēdz iespēju vēl atbraukt uz Latviju atpakaļ un tie, kas, teiksim, apsver šo domu. Tie ir 30%, kas pasaka, ka viņi noteikti neatgriezīsies, absolūti noteikti neatgriezīsies nekad Latvijā. Ja? 40% būtu tādi, kas principā būtu gatavi apsvērt dzīves laikā, ka viņi atgriezīsies. Tie ir tie, kas vēro, kas skatās, kas Latvijā notiek, un ja situācija mainīsies, iespējams, ka daļa no viņiem atgriezīsies. Tāpēc es saku, arī ir jāskatās uzmanīgi uz šo procentu, cik saka, ka viņi plāno, jo reāli šī situācija var mainīties atkarībā no apstākļiem. Kādi ir tie argumenti tiešām pat nekad neapsvērt atgriešanās iespēju? Nu, pamatā jau tas ir tas, ka tur ir visa ģimene pārcēlusies, ir jau faktiski dzīvots ilgāk nekā 10 gadus. Iespējams, daļai ir jau arī konkrētās mītnes pilsonība iegūta. Dzīves biedrs ārvalstīm. Jā, nu, tur ir vairāk faktori, kas un mēs varam veikuši intervijas, un mēs zinām, nu, padziļinātās intervijas, kur mēs redzam, ka tie ir vairāk tad emocionāli, pragmatiski apsvērumi, kādēļ, nu, vienkārši nav vērts, jo tur ir nodzīvot jau kaut kādi 11 gadi, izējot tur dažādiem piedzīvojumiem cauri, tā skaitā nelegāļu periodam, piemēram, Lielbritānijā vai Irijā, ja, tad tas viss kopā rada tādu bagāžu, kas liek tev izšķirties par labu, ka, nu, ka kopumā es palieku šeit, šīs ir manas mājas. Vai varam arī īsi ieskicēt, ar ko nodarbojās latviešu ārzemēs? Tas ir interesants jautājums, jo patiesībā arī mūsu dati parāda, ka tas mīts par latviešu emigrantiem, kā tikai zamāku darbu strādniekiem, absolūti nav paties. Un ļoti liela daļa mūsu emigrantu patiesībā strādā līdzvērtīgās profesijās savai profesijai, jeb pat savā profesijā, un spēj sevi profesionāli realizēt arī tur. Aptuveni 40% ir tie, kas pasaka, ka viņi lielā mērā izmanto savus zināšanas un prasmes. Jā. Tas nozīmē, ka tiešām mūsu emigranti ir ļoti, ļoti daudz dažādās profesijās. Ir gan arī ir gan medicīnas profesionāļi, ļoti daudz, kas ir aizbraukuši starp citu no Latvijas. Ja? Ir skolotā, ir programmētā, ir tātad ļoti dažādi veidi profesijas. Tie noteikti nav tikai zem līmeņa profesijas. Jūs droši vien varat arī secināt, nu, teiksim, cik reāla ir šī vismaz daļas atgriešanās, jo, piemēram, mēs arī ziņā stāstījām, nu, ka tā viena prasība, nu, tur liels vairums saka, nu, ja viņi varētu šeit pelnīt 1000 eiro mēnesī, tad viņi atgrieztos. Ja tā reāli domājam, nu, ka tāds vidējais Latvijas cilvēks varēs pelnīt 1000 eiro mēnesī, nu, droši vien tā ir ļoti tālu nākot. Nu, grūti pateikt. Es domāju, tas, kas ir būtisks šajā ziņā, ir tas, ka cilvēkiem nav vajadzīgs kaut kas ārkārtīgs. Ja? Viņiem ir vajadzīga iespēja nodrošināt savu ģimeni pietiekošā apmērā, ja, lai, un tad arī viņi būtu gatavi domāt par atgriešanos. 1000 eiro mēnesī, nu jā, iespējams, ka dotajā momentā tas šķiet daudz, ja, taču tas viss var mainīties 10, 15, 20 gadu laikā. Ja. Tas katrā ziņā tas parāda, ka ir zināma cerība. Vēl pavisam īsi. Rūpmaize un biezpiens. Tiešām jā. Tās lietas, kas visvairāk pietrūkst mūsu latviešiem ārzemēs. Pietrūkst. Tas ir tās. Nu, rūpmaize ir tā katrā ziņā, ko parasti ved, kad atbrauc uz Latviju atpakaļ. Ir nostaļģija arī, kā mēs smējamies, tiešām arī intervijās mums min piemēram, ka pietrūkst Latvijas lauku un skraidīt ar plikām kājām pa zāli, ja, un tam līdzīgas netaustāmas lietas, kas tomēr ir būtiskas un kas vēl atpakaļ.